Bet jau rīt tiks spērts lielāks solis pretī tam, lai Latvija savā simtgadē būtu tīrākā un sakoptākā valsts pasaulē. Visā Latvijā noritēs lielā talka. Un rīkotāji cer, ka dalībnieku skaits varētu sasniegt 200 tūkstošus, jeb aptuveni 10% no visiem iedzīvotājiem. Talkotāju skaita ietekmē laika apstākļi un, piemēram, pēc rekorda aktīvā 2012. Gada, kad tas pārsniedza 200 tūkstošus. Arī savākti atkritumi visvairāk tika tieši 2012. Gadā. Te gan jāpiebilst, ka kopš lielās talkas pirmsākumiem, kas ir 2008. Gads, vācamo atkritumu ir kļuvis mazāk.